Tieši pirms 100 gadiem šajā dienā Rīgas brāļu kapos guldīja pirmajā pasaules karā kritušos latviešu strēlniekus. Šodien, atzīmējot brāļu kapu izveidi 100 gadi, arī notiks svinīgs pasākums. Jā, un vēl pirms tam jau pulksten 10:00 brāļu kapos tiks pārbedīts Ziemassvētku kaujās kritušais latviešu strēlnieks Andrejs Kurknieks. Un, lai uzzinātu vairāk par 100 gadus pasākumiem, šobrīd esam sazinājušies Rīgas pieminekļu aģentūras direktori Gunda Gailīte. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Gailīšu kungs, sakiet godīgi, kā ir, vai nav tomēr tā, ka par mūsu valstī tik nozīmīgiem kultūras un savā veidā arī neatkarības simboliem mūsu sabiedrība tomēr atcerās vairāk tad, kad ir šādas apaļas gadskārtas? Es pilnīgi jums pievienojos, bet to nevar darīt tādā mākslīgā veidā. Tas ir katram jāsajūt, jādod ir impuls no vēsturniekiem, no tiem, kas ir vēl dzīvi palikuši no tā laika. Jo tā mākslīgi kaut ko radīt nevar, bet šodien tiešām ir liela diena, jā. Tas, ja mēs varētu restaurēt to situāciju, ka šajā dienā Rīgā notika, tad tas būtu kaut kas pavisam neiedomājams. Tad ir pirmās kaujas, pirmie latviešu strēlnieki krīt, viņi tiek ievietoti Lazaretē Merķeļielā 13, un no turienes sākās milzīgs svinīgs gājiens, tūkstošiem līdzinieku pavada pirmos trīs cilvēkus uz mežu teritoriju, tā ir, kur pat labam brāļa kaps, un mežā kāpā viņi tiek apbedīti trīs. Un tad jau karš turpinās, tālāk brīvības cīņas, vairāk kritušie, un brāļa kaps sāk jau kļūt par tādu kā nacionālu memoriālu. Protams, kronas visam ir tad, kad ir brāļa kapa komiteja, dibina organizācija, kas strādā pie brāļa kapa izveides, mākslinieciskās, ainaviskās, arhitektoniskās, un tad jau mēs varam sajust to, ko mēs šodien tur redzam. Gailīšu kungs, īsumā izstāstiet, lūdzu, cik apjomīga bija brāļu kapa restaurācija, nesen tā ir pabeigta? Nu, viņa nav, brāļu kapa nekad nebija arī savā laikā pabeigta, tur ir daudz, kas jādara, un, protams, ir laiki gājuši pāru, viņi ir bijuši aizmirstībā un atkal atjaunot, un nedaudz, bet šogad tiešām Rīgas pilsēta, valsts, sabiedriskās organizācijas ir nu, tā kā mobilizējušās, un es domāju, ka tas smagumpunkts, kas ir bija jādara brāļu kapos, ir pārvarēts. Protams, vēl ir astes, kuras mēs esam iezīmējuši ar mērķi uz Latvijas 100 gadi nobeigt, un tad nu, gan vajadzētu brāļu kapiem būt tā, ka to ir iecerējuši autori un šīs idejas virzītājas uz daudziem gadiem. Darba pietiks mums, bet izdarīt cenu, un par to ir liels prieks, un paldies visiem, kas ir piedalījušies šajā milzīgajā darbā. Nu, jā. Gailīšu kungs, izstāstiet varbūt tad visiem tiem, kuriem rūp brāļu kapi un kuri gribētu piedalīties šīs 100 gadus pasākumos, ko šodien nepalaist garā? Nu, pirmkārt, jau tas jau absolūti unikāli, kad ir pārbedījams strēlnieks no Tīreļa purva, kas ir cik daudz gadus gulējis purvā, viņš ir atpazīsts, un Andrejs Kurknieks 2010. Ar militāru svinīgu ceremoniju tiks apbedīts brāļu kapos no kaujas lauka, tas jau vien ir absolūti. Atkal ir loks noslēdzies, kas notika pirms 100 gadiem trīs apbedīja, šodien mēs vien viņu cīņu biedru apbedījām. Tad 2002. Mēs atzīmējam ar tādu svinīgu ceremoniju un svētbrīd brāļu kapos, kur ir aicināti gan valsts un pašvaldību vadītāji. Un nu visi, tas ir publisks pasākums, skolas, korporācijas un karavīra organizācijas. Un ir neliels scenārijs, 1,5 stundu garumā, kā esam plānojuši, piedalās koris Latvija pirmo reizi dziedās brāļu kapos, NBS orķestris, būs runātāji, mūsu atjaunotās Latvijas prezidenti ir aicināti, un prezidents Vējons tieši no lidlauka ieradīsies brāļu kapos. Un protams, daudz citu vēl, kas ir nu, veltījuši savu uzmanību un savu hartā un savu mīlestību tiem cīnītājiem, faktiski tas ir Latvijas valsts sākums, un tas ir jānovērtē, jo man ir bijis iespēja redzēt, kāda ir šie nacionālajie memoriāli citās valstīs, un mēs esam tā kā parādnieki šai Latvijas sākotnē, bet nekas darbi notiek, un galvenais jau sakarā ar šo 100 gadi mums bija tas uzdevums, lielais uzdevums rosināt visus latviešu, paskatīties savos ģimenes albumos, un jūs noteikti atradīsiet
Tīsiet fotogrāfijas ar senču bildēm, karavīra formā, pirmā pasaules kara, brīvības cīņa laikā. Un lielāks vai mazāks pavadiens aizvedīs mūs visus līdz brāļu kapiem. Tā kā cienīsim savu pagātni un svinēsim šodien brāļu kapu simtgadi.